Re, viss ēters ir te! Koncerts gaismas nākšana šajā gadā bija iespēja dziedātājai Katrīnai Paulē Felsbergai un Agnes Eigliņai īstenot sen kāroto kopīgo koncertu programmu. Tāpat svētku sajūtas un kamer mūzikas iedzīvināšanai palīgā uzaicināts Reinis Tomiņš. Koncertā mūziķi atskaņoja Romualda Kalsona, Jākaba Jančevska, Pētera Vaska, Viņa Šmīdberga un Georga Pelēča darbus. Līdzās tiem izskanēja divi jaundarbi. Viens no tiem – Henrija Poikāna kompozīcija ar burtu M – Sākas miers. Komponists ar skaņdarbu vēlējas norādīt, lai gan gada nogali daudziem mēdz paiet nebeidzamā skrējienā, ir nepieciešams apstāties un padomāt par to, kas mums ir svarīgs. Tekstu es radīju pats. Tas ir viens teikums, trīs rindiņas. Jā, es kaut kā nejutu nepieciešamību speciāli meklēt citu dzejnieku tekstu. Un man likās kaut kā, tas pilnībā saslēdzās, ka es varu brīvi darboties ar tekstu. Man likās bija ļoti izprasta interpretācija, tā kā esmu tiešām priecīgs. Savukārt bērnības un jaunības sajūtas parādījās Artūra Maskata jaundarbos. Brīdī, kad Agnes Eigliņa uzrunāja komponistu, viņam nebija vēl neatskaņotu darbu, kurus varētu atskaņot konkrētais sastāvs. Tomēr, iedusmojoties no Maskatam iemīļotās ojāra vāciešu dzejas, īsā laikā tapis kas jauns – melodijas ar kontrastējošu tekstu. Vācietis manā uzturē vispār jaunības dzejnieks. Un tāpēc arī šie viņa dzejoja, bet no otras puses arī tāpēc, ka viņi ir izcili muzikāli. Nu, valses tas ir muzikāli, tā ir stihija. Sajūtas ļoti satraucošas, bet man liekas, ka tā ir tāda brīnišķīga dāvana. Arī man iespēja dziedāt komponistam, pēc tam viņš pienāk klāt, pasaka, šitas bija bišķiņ citādāk, nekā es biju iedomājies, bet arī šādi var. Komponistu jaundarbi bija ļoti dažādi. Henrija Poikāna jaundarbi bija tādā mūsdienu minimalistiskā stilā. Manuprāt, tiešām brīnišķīgs skaņdarbs. Es domāju, ka viņš noteikti ieies arī latviešu un pasaules mūziķu repertuārā. Manuprāt, burvīgi, ka Ziemassvētku laikā pirmkārt vienmēr ir jauki atnākt uz koncertiem, bet vēl ir brīnišķīgi vienmēr, ka redzēt latviešu mūziku, dzirdēt latviešu mūziku un jauniešus tīpaši un jauno talentu. Un Katrīna ir vienkārši neaprakstāms kaut kas, kas Latvijā ir noticis pēdējos gados. Šāda veida koncerti ir tiešām par mazu, jo mūzika ir ko izpildīt, bet koncertu nav pietiekami daudz, un šeit tas būtu ļoti vērtīgi, ka šāda veida mūzika tikai plastos plašumā Latvijas kultūras telpā. Svētku sajūtas baudīja Unes Veiniece, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.